Līdz kādām ārā temperatūrām siltums ūknis var darboties? Jā, protams, ne visi modeļi ir spējīgi darboties ekstrēmās temperatūras, bet tagad izplatīti ir tas, ka siltums ūkņi, visi, kuri paredzēti ziemeļu reģioniem, viņi ir spējīgi darboties līdz mīnus 25 un pat līdz mīnus 28 grādiem. Bet, kā jau es teicu, katrai tehnoloģijai ir savs princips darbības un to ir jāņem vērā. Dažiem siltums ūkņiem ir integrēti tie saucamie backup heateri, tie ir elektriskie teni, kuri palīdz piesildīt piemēram telpas, kad kritās lietderība. Jā, skaidrs, normāli siltums ūknis darbojās līdz kaut kādiem mīnus 15 grādiem ārā temperatūras, pēc tam viņam jau kritās lietderība. Un dažos variantos piepalīdz tas elektriskais stends, dažos gadījumos modeļos palīdz tas, ka ārdaļa ir iebūvēts lielais siltummaiņas. Un viņš var nodrošināt, piemēram, savu darbību līdz mīnus 25 bez tēna palīdzības. Mūsu klimatam siltums ūknis ir paredzēts un strādās, un es pat teiktu līdz mīnus 30. Ko darīt siltums ūkņa lietotājam? Gadījumā, kad ārā ir mīnus 12 un viņam jau liekas, ka viņam mājās ir paliek vēsāks. Parasti visi zvana uzreiz mums. Ja? Zvana mums un mēs tad mēģinām risināt problēmas. Tad ko mēs darām? Mēs braucam pie klienta, skatāmies, kas tad ir tieši noticis, kāda ir problēma. Un kā tad varam palīdzēt. Bieži vien tā ir vienkārši ieregulēšanas problēma, ka siltums ūknis ir ieregulēts uz konkrētu darbību, piemēram, darbību no laika apstākļiem, un varbūt tā līkna nav pat ieprogrammēta pareizi, un tā darbība faktiski mēra ārā temperatūru un dod siltums ūknim komandu sildīt vai nesildīt. Un ja tā laika apstākļa līkne ir ieprogrammēta nepareizi, tās padeves temperatūras, kuru ražo siltums ūknis, var būt pamaz. Līdz ar to arī ēka netiek uzsildīta. Tajā gadījumā mēs pamainām to līkni vai pārslēdzam fiksētajā režīmā. Fiksētais režīms tas nozīmē to, ka tu pats vari jau kontrolēt to iekārtu, padot lielāku temperatūru vai zemāku, tā kā tev vajag. Bet, protams, skatāmies uz to, lai palielinātu ieplūdes temperatūru. Bet ir gadījumi, kad ir izmēģināts jau viss, palielinātas temperatūras, atvērtie visi kontūri, caurplūde jau ir pārbaudīta, viss ir labi, siltums ūknis dod ārā 60 grādus, bet māju uzsildīt nevar. Jā. Nu, šeit jau ir pašas ēkas problēma. Te mēs īsti ietekmēt nevaram. Bet, ja siltums ūknis ir piemeklēts pareizi, un korekti, un uzmontēts arī pareizi un korekti, tad nekādu problēmu nevajadzētu būt.